ātro palīdzību pie stūras pirmdienas. Pirmās gatavas tālajam ceļam no Saldus uz Ukrainu ir divas neatliekamās medicīniskās palīdzības mašīnas. Tālāk ceļā pievienosies vēl četras, kuras izbrauc no Lones. Pirms satikties ar saviem šoferīšiem tās bijušas servisa darbinieku rokās, kur novērstas dažādas nepilnības. Šo mašīnu brīvprātīgie vadītāji mērojuši ceļu no Rīgas. Abiem jau ir pieredze transporta nogādāšanā Ukrainā. Mēs visi gribam kaut mazliet kaut kādā veidā, cik nu katrs spēj palīdzēt Ukrainai. Bet nu, no otras puses tas, zināmā mērā, ir arī neliels piedzīvojums, jo nu, mēs neguļam tur viesnīcā un neēdam restorānos, ja, pa ceļam. Diezgan asketisks tas brauciens. Situācija ir tāda, kāda viņa ir. Nu, karš ir šausmīgi nežēlīgs. Jāpalīdz, kā vien tas ir iespējams. Aizvest mašīnas, ātrās palīdzības ir sevišķi. Man liekas, tas ir mazākais, ko varētu izdarīt. Oktobra beigās valdība atbalstīja Veselības ministrijas ieceri Ukrainai ziedot 67 neatliekamās medicīniskās palīdzības mašīnas. Šādu lēmumu atbildīgie dienesti pieņēma pēc esošo resursu izvērtēšanas, uzsverot, ka daļa lietoto transporta līdzekļu vairs nebūs nepieciešama un tos var ziedot. Sešas no mašīnām Dienvidkurzemes pašvaldība ziedos savai sadarbības pilsētai Kamiņai Kaširskai, bet pārējās nogādāt Ukrainā uzticēts biedrībai Mūsu Ligzda. Šīs mašīnas pāriet armijas daļu īpašumā. Viņas noteikti nederēs saucamajai izvešanai no nulles, no ierakumiem. Tur strādā speciālā tehnika, bruņu tehnika, bet šīs mašīnas jau ir otrais etaps, kur ir no pirmā hospitāļa tālāk karavīra glābšana, dzīvību glābšanai. Uz Ukrainu neviena mašīna nedrīkst doties tukša, tā saka Raina. Un pirms izbraukšanas tās tiek piepildītas ar cilvēku sagādāto. Kastēs ir ierakumus veces, konservi, medicīnas preces, guļammaisi, vilnas zeķes, arī šim laikam piemēroti apavi un citas lietas. Uz Ukraiņu dosies arī ap 600 Latvijas mazpulku sarūpētu Ziemassvētku dāvanu tiem bērniem, kas dzīvo piefrontes teritorijās. Mašīnas Ukrainā tiks nogādātas pakāpeniski. Līdz gada beigām plānots, ka tās būs 30, pārējās jau jaunajā gadā. Šī droši vien kaut kur virspusītē jāliek, tāpēc, ka te ir atvērta tā kasta. Raina Boguža uzsver, ka viņai ir liela atbalsta komanda, kas palīdz šo ziedojumu nogādāt Ukrainā. Turklāt dāvinātās automašīnas tur var nokļūt tikai ar ziedojumu palīdzību, piemēram, degvielai vai atbalstam to saremontēšanai. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.